Saturīga brīvā laika pavadīšana ir viens no pamatnosacījumiem bērna daudzpusīgai attīstībai un personības izaugsmei. Tādēļ no jau vairāk kā 5 gadus, atbalstot Madoniešu iniciatīvu nometņu veidošanā, novada pašvaldība izsludina bērnu un jauniešu nometņu projektu konkursu, sniedzot finansiālu atbalstu nolikumam atbilstošu nometņu rīkošanai. Tas jau vispār, ir labi, tāpēc, ka pašvaldība domā par mūsu bērniem un jauniešiem, ko tad viņiem vasarā darīt, kā lietderīgi pavadīt to brīvo laiku. Nometnes tas ir tas, kad var satikties neskolā un iepazīties ar jauniem draugiem. Vislielākais iegūms ir vecākiem, jo viņi jau šogad prasīja, vai mums būs atkal nometne, jo tā viena nedēļa, kad bērni tiek pieskatīti un nodarbināti, tas ir ļoti liels atspējs vecākiem, jo vasarā skolas nav. To apzinoties Aronas pagastā, jo īpaši tiek domāts par dažādām saturīga laika pavadīšanas iespējām bērniem un jauniešiem, realizējot virkni dažādu projektu, tostarp nometnes. Mums divas nometnes ir bijušas. Viena ir pilnībā tāda izzinoša un par to, kur mēs dzīvojam. Mēs braucām arī ekspedīcijās par saviem Aronas pagasta skatu punktiem. Un otra nometne mums savukārt bija vairāk, mēs principā uz vietas nedzīvojām. Mēs braucām pie amatu meistariem un apguvām dažādus amatus. Un tas atkal viņiem likās tāds forši, tāpēc, ka nebijām uz vietas. Mēs nesēdējām telpās, bet mēs visu laiku staigājām, mēs visu laiku braucām. Un kustībā tas jau arī tas galvenais, ka viņi arī bijuši tādās vietās, kur pirms tam nav bijuši, un tas bija jauns atklājums. Kā uzsver Iveta, nometnēm jābūt saturā bagātām ar iespēju bērnam būt darbībā, izzināšanas procesā un drošībā. Tāds ir arī pašvaldības uzstādījums, izvērtējot konkursa pieteikumus. Pašvaldības finansējuma iespēju robežās katru gadu šobrīd tiek doti 17 000 finansējums, un maksimālais nometnēji finansējums ir 2 000. Mēs atbalstam vidēji 10 nometnes. Tās gan ir mazāk dienas nometnes, vairāk diennakts nometnes. Tās varbūt radošās nometnes, kur apgūst muzicēšanu, gleznošanu, dejošanu. Tās varbūt veselīga dzīvesveida nometnes, sportā piemēram volejbola nometnes, orientēšanās sporta nometnes. Tās ir nometnes, kur stāstam par vidusvērtībām. Bērns tāda mežus. Taisa sajūta tā, kas sakop kādas teritorijas. Līdz tik uz tām atbalstītas tiek arī radošā brīvā laika pavadīšanas nometnes. Tas ir nometnes, kur bērni apgūst jaunas prasmes. Viņi saprot, ka ir jārēķinās ar blakus esošo vēlmēm un interesēm. Viņi apgūst jaunas iemaņas, iemācās peldēt, piedzīvo kaut kādas jaunas izjūtas, uzzina, cik daudz dažādi taureņi, piemēram, ir iemācās putnu balsis vai dodas nakts pārgājienos. Ja? To, ko bieži vien vecāki vai pat nepiedāvā, vai nevar piedāvāt pietiekoši daudz, cik bērns ir gatavs uzņemt. Savukārt dažādu aptauju veidā noskaidrots, ka šādas nometnes nepieciešamas arī jauniešiem vecākiem par 16 gadiem. Organizējot starptautiskās nometnes pašvaldībā, mēs esam secinājuši, ka mūsu latviešu jaunieši ir ļoti radoši, zināt griboši, darbīgi, aktīvi. Un ja viņi piesakās nometnēm, tad tām ir jābūt īsākām, bet bagātām ar saturu. Un jauniešiem ir jādod iespēju pašiem plānot, pašiem organizēt, būt līdzatbildīgiem par to, kas notiek nometnē. Un tad nometnes izdodās. Un tādas labas nometnes ir tāda liela ģimene, kur viņi sanāk kopā un izbauda to dzīvi. Būtiski, ka šogad, uzklausot jauniešu viedokli un idejas, novada pašvaldība pirmo reizi izsludinājusi arī jauniešu iniciatīvu projektu konkursu, dodot iespēju pašiem jauniešiem realizēt viņu idejas. Par abiem projektu konkursiem plašāku informāciju meklējiet Madonas noda mājaslapā vai pie speciālistiem izglītības nodaļā. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.